Tātad, labdien, mani sauc Dace Ivane. Es pārstāvu tādu uzņēmumu Konversālās vadības sistēmas un pastāstīšu nedaudz par tehniskajiem un IT risinājumiem, gan par naudas viltojumu noteikšanu, gan arī par teiksim, tālāku darbību ar šo te naudu, kas ir eiro gan monētām, gan banknotēm, kas ir saņemts un kāpēc tam var viņas apstrādāt, lai atvieglotu tirgotāju dzīvi. Tātad mūsu uzņēmums darbojās Latvijas tirgu jau no 2000. Gada. Mēs piedāvājam plašu klāstu dažādu aprīkojumu mazumtirdzniecības uzņēmumiem. Sadarbojamies ar vācu uzņēmumu Vincor Nixdorf, ar esam Epson certificēts pārstāvis. Un šobrīd sakarā ar to, kad notiek pārēju uz eiro un šīs te eiro banknošu valūtas apstrādes iekārtas ir teiksim, pieprasītas, tad arī mēs piedāvājam tās. Nu, par eiro drošību droši vien, kad jau ir diezgan daudz stāstīts un runāts, bet, nu, kā mēs zinām, tā ir diezgan tāda sarežģīta lieta, un es domāju, ka īsumā es arī pastāstīšu par to, kam tad tieši var pievērst šo te uzmanību. Pirmkārt, visas banknotes tāpat ir izgatavotas no speciāla papīra, to, teiksim, paņemot rokā, var just. Tāpat ir tāda lieta kā dobspiedums. Daļa banknošu elementi ir izgatavota ar dobspiedi, un tātad šeit ir uz šī te paraudziņa ir atzīmētas tās vietas, kur ir šis te dobspiedums, kuru, teiksim, paņemot rokā banknoti, var ar pirkstiem, ar taustu sajust, kur šie druki ir reliefa. Nākamais ir, tātad visām banknotēm ir ūdenszīmes, kuras var redzēt, paskatoties pret gaismu. Ir šī te aizsargjosla, kur ir arī atzīmēta, un caurskats attēls. Caurskats attēls arī skatoties pret gaismu, nu, teiksim, skatoties tāpat, viņš ir redzams tā kā pus no šī tā attēla. Skatoties pret gaismu, ir redzams viss šis te attēls. Uz 5, 10 un 20 eiro banknotēm ir holografiskā josla. Kā mēs zinām, hologrammas teiksim, dažāda kā atkarībā no tā, kā krīt gaismas krišanas leņķi, maina krāsu, ir redzams. Uz 5, 10 un 20 eiro banknotēm vēl ir tāda šeit, viņus paraugi nav redzami. Viņi redzami tikai skatoties, teiksim, dzīvē šo te banknoti ir tāda irides centā josla, kur arī maina krāsa atkarībā no apskats leņķa. Tāpat uz 50, 100, 200 un 500 eiro banknotes, katras banknotes ir savādāks holografiskais attēls. 50, 100, 200 un 500 eiro banknotes nominālas maina krāsu atkarībā no tā, kā skatās. Un skatoties uz banknotēm ultraviolētajos staros, ultravioleto staru lampā, tātad parādās aizsargšķiedrs, kas parādās dzeltens, zils, sarkans, parādās uz banknotēm luminiscējošu attēlu, uz katras banknotes nedaudz savādāks. Un šis te Eiropas Savienības karogs ar zvaigznēm maina krāsu ultravioletajā gaismā. Kas attiecās uz eiro monētām, tad sīkākiem nomināliem tur varbūt nav īpaši, bet 1 un 2 eiro monētām. Pirmkārt, atšķirās 1 eiro monēta ārpusē, tas saplis ir dzeltens iekšpus balta, 2 eiro otrādi, un nu, tas, teiksim, ļoti vienkārši veids, kā mēģināt noteikt, vai eiro monētas ir īstas ir ar izmantojot, teiksim, magnētu, jo eiro monētas 1 un 2 eiro parasti ir magnētisks, viņas nu, pieķerās pie magnēta, savukārt viltojumiem parasti tā nav.
Nu, un tagad es pastāstīšu par to, ko tad varētu izmantot, lai atpazītu banknošu īstumu. Kā jau pirmā runātāja teica, ir speciāli flomasteri. Speciāli flomasteri, kuri reaģē uz banknotes ķīmisko sastāvu, uzvalkot uz banknotes līniju, tā paliek caurspīdīga, praktiski neredzama, savukārt uz parastu papīru, līdz ar to, teiksim, uz kaut kādas viltotas banknotes parādās tumša svītra. Nu, šie te speciālie flomasteri, protams, ir ļoti, teiksim, tāds lēts un tāds pieejams valūtas pārbaudes, teiksim, veids, bet, protams, tas kā jau jebkurš flomasteris, tas strādā, nezini, tur izžūst pēc kaut kāda, nezinu, nedēļas, divām, it sevišķi viņu intensīvi lietot. Nu, es pieļauju iespēju, ka šādu varētu, teiksim, iegādāties mājās, un ja nu ir kaut kādas aizdomas, tad var kaut kur uzvilkt un apskatīties. Varu pateikt arī to, ka, kā jau šeit tika pieminēts par to, ka šīs te pirmās divas nedēļas janvāra būs tās, kad mēģinās realizēt viltotu slotu banknotes, tad šis ir viens no veidiem, ko var izmantot arī pārbaudot latus, jo tieši tāpat kā uz eiro banknotēm, arī uz latu banknotēm šis te pats flomasteris darbojās tieši tāpat. Un otrs, teiksim, tas vienkāršākais, nu, salīdzinoši lētākais veids, tas ir ultravioleto un baltās gaismas staru lampas. Skatoties baltajā gaismā, tad redzams ūdens zīmes, aizsarga joslas, caurskats attēli. Ultravioleto staru gaismā parādās luminescējošie attēli, šīs te aizsarga šķiedris. Nu, kas attiecās uz šīm te lampām, tad arī lampām tas it kā ir lēts un vienkārši eiro tāds pārbaudes, valūtas pārbaudes veids, bet lai varētu strādāt ar šīm te lampām, ir tomēr jābūt labi apmācītiem cilvēkiem, labi apmācītam personālam, jo nu, tā lampa, viņa, tur ir cilvēkiem, kas ar viņām strādā, ir jāzina, kas tur ir jāredz, kādam attēlam ir jāparādās, kādām pazīmēm ir jāparādās. Un tas, teiksim, pat lampa neko nenosaka, ir jābūt apmācītam personālam. Bet viena no tādām un lietām, ko es varētu varbūt piebilst kā tad pozitīvo lietu, arī šīs te lampas var izmantot kā tādu latu īstuma noteikšanas veidu, jo latiem tieši tāpat parādās šīs te aizsargšķiedras, latiem parādās numurs luminiscējošs, un, protams, skatoties baltās gaismā, tur arī ir ūdens zīmes un šie te caurskats attēli. Bet nu, arī otra vēl viena lieta, kad ilgāk lietojot šīs te lampas, nu kā jebkura lampa viņa izdeg, viņas ir jānomaina šie te gaismas elementi. Nu, tālāk jau, teiksim, tādas nedaudz nopietnākas un ērtākas lietas, tā tie ir automātiskie valūtas detektori, kādus mēs piedāvājam vairākus veidus. Šis ir tāds nu, vienkāršākais veids, kuram vienkārši ieliekot iekšā banknoti, tad nostrādā banknoti tiek pārbaudīta un nostrādā, teiksim, vai nu attiecīgi zaļš vai sarkans gaismas signāls, tad vai nu banknota ir īsta, vai nu tā tiek uzskatīta par viltotu. Nu, šeit uzreiz es varu piebilst to, ka šiem te, teiksim, detektoriem ir arī tāda lieta, kā ik pa laikam banka izlaiž, Eiropas banka izlaiž jaunu parauga banknotes. Un šiem te detektoriem ir tāda aktualizēšanas iespēja, tad, kad tiek parādās jauna parauga banknotes, tad mainās programmu nodrošinājums, viņus var atjaunināt, un šie te detektori atpazīst jaunās banknotes, tur nav nekāda, teiksim, vairāka problēma. Nu, šis jau ir nedaudz tāds sarežģītāks, viņam ir
jau gan var nomainīt valodu, gan viņam ir, viņš atpazīst arī banknošu nominālus, ir iespējas saskaitīt šīs te pārbaudītās banknotes. Teiksim, viņam ir gaidīšanas režīms, ja viņš, teiksim, netiek kaut kādu laiku izmantots, viņš automātiski, teiksim, vai nu pāriet gaidīšanas režīmā vai izslēdzās. Šiem te abiem detektoriem ir iespējams arī iegādāties uzlādējums akumulators, līdz ar to viņi var strādāt tādās vietās, kur, teiksim, nav, nu, nav obligāti nepieciešama pieslēgšana visu laiku pie strāvas. Nu, šis jau ir tāds vairāk iekārta, kas ir jau saistīta ne tikai ar pārbaudi, bet arī jau ar tādu naudas apstrādi, kas ir banknošu skaitītājs, kurš pie viena arī pārbauda banknošu īstumu un ziņo par viltotām banknotēm. Nu, šis ir tāds mazāks piemērots nelielam banknošu apjomam. Šis jau ir nu, tāds pievērots lielam un vidējam banknošu apjomam pārbaud tātad drošības elementus. Banknotes var likt nesašķirots, teiksim, kā, nu, kā paņem kaudzi čupu, tā arī ieliek un iekārta pati atpazīst gan nominālu, gan arī to, vai iekārta ir, vai banknota ir īsta vai nē. Nu, ir tātad šis aparāts gan, teiksim, īpaši nepārbauda īstumu monētu, bet toties viņš ļoti ērti un ātri tur sašķiro, teiksim, saņemtās eiro monētas. Un pēc tam sadala, teiksim, pa nomināliem. Un pēc tam attiecīgi ir dažādi šādi te papildus adaptēri un papīra caurulītes, lai monētas varētu jau uzreiz, teiksim, sašķirot un iepakot un tālāk jau, teiksim, inkasēt. Un nobeigumā vēl šis ir tāda interesanta lieta, kā naudas svari. Tie jau nu ir tīri, teiksim, naudas tāds apstrādes iekārta, kura skaita naudu, ņemot vērā tās svaru. Šajā gadījumā nepieciešams gan sašķirot pa nomināliem, bet principā, nu, teiksim, vakaros pēc nu, teiksim, darbdienas, tad, kad ir nepieciešams inkasēt naudu, tad principā ātri un vienkārši var saskaitīt visu to naudu, kas ir kas ir, teiksim, kasē. Un, protams, šo var arī pieslēgt attiecīgi pie datora, ir iespējams saņemt dažādas atskaites, izdrukāt, ir iespējams atjaunināt programmu nodrošinājumu. Nu jā, tas man īsumā bija viss, varbūt ir kādi jautājumi, un es uzreiz varētu teikt, ka mums ir arī vairāki paraugi šīm te iekārtām, es domāju, pēc semināra beigām, kad tiks dzert kafiju, tad varēs arī tuvāk apskatīties, ja būs vēlme un nu, teiksim, no, pamēģināt, kā strādā un kā reāli šīs te iekārtas darbojās. Jā. Jautājums, kurš nodrošina to atjaunošanu? Mēs mūs nodrošina ražotājs ar šo te programmu nodrošinājumu. Nu, un tad attiecīgi, teiksim, ja klients, kas ir iegādājies, ir, teiksim, nu, mēs viņam arī visiem saviem klientiem arī piegādājam, piešķiram šo te programmu nodrošinājumu. Šos te iekārtas var pieslēgt pie datoru un attiecīgi viņus atjauninātu. Jums ir jāziņo, ka vajag, vai jūs paši jau ziņojot savlaicīgi, ka ir izmaiņas, un tad jūs maināt? Nu, teikšu tā, pagaidām, tā kā mēs eiro ieviešanu vēl, teiksim,
pagaidām tikai norit, līdz šim mums, teiksim, nav nu, konkrēti šādi gadījumi bijuši, bet, protams, jā, es domāju, ka mēs paši, tad, tas nenotiek vienas dienas laikā, tātad mūs informē ražotājs un mēs arī attiecīgi tātad informējam tālāk savus klientus par to, kad ir šāds te programma nodrošinājums jauns un kad viņi ir jāatjauno, lai, tur, teiksim, atpazītu kādu konkrēto banknotu, kas ir iznākusi jauna. Paldies. Gan jūs, gan arī valsts policijas kolēģis kritiski izteicās par šiem te flomasteriem un arī par šiem te UV un baltās gaismas aparātiem, kā tur speciālisti faktiski vajag. Tad, ja ņem tad šos te aparātus, kas ir priekšā, kas ir finansiāli, tas ar ko jārēķinās tiem, kas automātiski skaita, kas ir tā kā ieteicamais risinājums? Nu, tur tā konkrēti pateikt, man būtu tā, negribētos savu konkrētas cipars, bet tas ir, kurā gadījumā tas ir zem 100 eiro. Paldies. Vēl kāds jautājums?